Sociālajos tīklos publicēts ne jau kārtējais video ar vārdarbības gadījumu jauniešu vidū. Šoreiz skolas gaiteņos. 14 gadus veca zēna uzbrukums savam vienaudzim noticis Ķekavas vidusskolā. Jaunietim sists arī pēc tam, kad viņš nokritis zemē, bet apkārtējie uz to noskatījušies neiejaucoties. Tagad viņš ārstējas slimnīcā, māte griezusies policijā, bet rīkojusies arī pašvaldība. Ķekavas pašvaldība ir labi noreaģējusi veidojot šo grupu, kas arī ir paredzēts, ka ir gan sociālais dienas, gan municipālā policija, gan valsts policija var iesaistīties un palīdzēt šajā konkrētajā brīdī bērnu uz kādu mirkli atstatot no mācībām. Ķekavā gan pašu pārliecību ar to vien nebūs līdzēts. Rezultāti tam visam nav, tas viss ir formāli. Jo skolēns atgriežas skolā, viņš turpina darīt to pašu. Ja skolēni redz, ka tas nekas par to nebūs, un viņi runā savā starpā, tātad mēs varam darīt visu. Sist skolotājiem, kost, darīt jebko, neklausīt, trokšņot, jo man par to nekas nebūs. Skolotāju arotbiedrībā gan uzsver, ka risinājums ir jāgroza likums un ministru kabineta noteikumi, palielinot vecāku atbildību un ļaujot pārcelt vardarbīgo skolēnu uz citu izglītības iestādi. Grozījums, ja, lai to visu panāktu, mēs gan ar 13. Saeimas deputātiem runājām, gan ar 14. Saeimas deputātiem. Ja? Un sanāktā pretestība ir šausmīgi liela. Un mēs arī sakām, mēs taču nesakām bērnu izmest no skolas, mēs sakām uz laiku citā vidē. Ķekavas novada pašvaldībā vēl piebilst, ka šoreiz, ja būs nepieciešams, gatavi varmāku pie atbildības saukt tiesvedības ceļā. Dīnieja Jumļanova, Aivars Ermenis, Latvijas televīzija.